Labdien, mans vārds ir Vineta Vīgupe, es pārstāvu kompāniju CBRE Baltics, strādājot ar investīciju projektu vadību. Šodien uz sarunu par investīciju vidi Latvijā un par to, kas šobrīd notiek nekustamo īpašumu tirgu, esmu aicinājusi savas jomas profesionāļus, Svedbank nekustamo īpašumu un celtniecības uzņēmumu apkalpošanas nodaļas vadītāju Inu Ligeri. Labdien! BTA Baltic Insurance Company investīciju projektu vadītāju Sanitu Zērvenu. Labdien! Un SG Capital valdes priekšsēdētāju Hariju Švarcu. Labdien! Uzsākot šo sarunu, ļoti gribētos, lai Harijs un Sanita pastāsta par savu fonda pirmsākumiem, tā struktūru veidu un kā arī kas ir tas, kādā veidā jūs piesaistat finansējumu un kas ir šī finansējuma avots? Jā, nu mūsu fonda galvenie investori pensiju fondi no Latvijas, no Lietuvas un no Igaunijas. Un fonds mērķiecīgi arī tika izveidots, lai piesaistītu investīciju fondus, jo, teiksim, ja mēs taisītu fondu priekš iedzīvotājiem vai priekš nezinu, lai caur biržu viņi varētu iegādāties, viņš būtu jātais pavisam savādāk. Tāpēc mēs viņu specifiski taisījām priekš pensiju fondiem un šī ideja radās kaut kur ap 2015. Gadu, tad mēs aktīvi sākām pie viņa strādāt. 17. Gadā mēs uztaisījām pirmo fondu, piesaistījām investorus un pēc tam arī tad sākās tāda relatīva aktīva investēšanas fāze un tagad jau nu, šī aktīvā investēšana fāze mums ir jau beigusies. Sanita? Jā, Vinet, kā jūs jau pieminējāt, es pārstāvu BTA, Baltic Insurance Company, kas noteikti plašākai sabiedrībā ir pazīstam kā apdrošināšanas pakalpojums sniedzējs. Un patiesībā, ja mēs tā skatāmies, mūsu tajā pirmie ideju aizmetņi par investīcijām nekustamajos īpašumos ir jāmeklē noteikti tajā brīdī, kad par BTA akcionāru kļuva Eiropas vadošais apdrošinātājs Viena Insurance Group, jo tieši viņiem ir ļoti plašs portfels, nekustamo īpašumu portfels, ļoti plašs un ilgadēja pieredze tieši nekustamo īpašumu investīcijās. Un kā jau Harijs, man liekas, ka šeit ir būtiski arī pieminēt, kā jau Harijs minēja, ka gan apdrošinātāji, gan pensiju fondi investē savus naudas līdzekļus finanšu instrumentos, vērtspapīros, obligācijās un arī nekustamajā īpašumā. Un tad nu, integrējoties grupā BTA, pārņēma šīs stratēģijas vadlīnijas un nonāca pie secinājuma, ka mēs esam gatavi investēt nekustamajā īpašumā. Harij, interesanti vērot, ka SG Capital ir attīstījies šos pēdējos gados, kāda ir bijusi jūsu investīciju stratēģija. Un tas, ko mēs arī tagad redzam tādos publiski izskanējušos paziņojumos, ja, ka jūs vēlaties turpināt darboties tirgu jau kā attīstītāji. Varbūt kāds komentārs par šo tādu nelielu. Vai tā ir stratēģijas maiņa, vai tas ir tā kā tāds loģisks tālākais solis šajā sfērā? Jā, nu varbūt tā tīrā attīstībā mēs neejam, bet tas, ko mēs redzam, ir, ka, nezinu, piemēram, ja kaut kādā 15. Vai 17. Gadā tu varbūt varēji šo te ienesīgumu jau veidot, nezinu, iegādājoties vienkārši aktīvu un pēc tam viņu sekmīgi pārvaldot, tad laika ejot un šīm te cenām kāpjot, arvien kritiskāk sāk kļūt tas, kā tu vari pievienot šo te vērtību šim te aktīvam. Un tas nozīmē šī aktīva rekonstrukciju, šī aktīva paplašināšanu. Nezinu, ja tev ir kaut kāds pieejams labs zemes gabals, varbūt paplašināt apjomu, varbūt izveidot kaut ko papildus. Īsāk sakot, tev bija daudz aktīvāk jāmeklē šīs te iespējas pievienot vērtību, kas pēc idejas nozīmē, ka tev jāiet jau krietni vairāk attīstības fāzē un jādomā, teiksim, nu kādā veidā šo te vērtību audzēt un pievienot daudz, daudz agresīvāk. Un tas bija, protams, nīgi laikāk bija lēta nauda un cenas bija nu, samērā augstas, ne
tik augsts kā Eiropā, bet tomēr viņas bija, teiksim, kāpušas. Tagad, protams, tie laiki mums ir mainījušies, bet nu, par to došie mēs vēl runāsim. Skatoties tādā plašākā nogriezni tieši par investīciju fondiem, nu, mēs redzam, ka ļoti aktīvi ir Lietuvas fondi, Igaunijas fondi, Latvijā šo fondu ir, nu, es teiktu, ļoti maz, salīdzinoši maz, un to pašu var teikt arī par tādiem, nu, tādiem ļoti klasiskajiem komercīpašu attīstītājiem. Un kā jums šķiet, kāpēc tas tā ir un ko mēs varam darīt, lai šo, vai nav pa vēlu jau, teiksim tā, vai, un kā tas iegadījumā kaut kas mainās uz aktīvāko pusi, vai kā tas varētu ietekmēt piedāvājumu pieprasījumu tirgu? Es sākšu, bet jā, es domāju, ka noteikti Ina varēs papildināt. Jo patiesībā tas, ko es teikšu, ir saistīts arī ar to, kam arī Ina ir gājis cauri. Man šķiet, ka viens būtisks iemesls mūsu tirgu ir tas, ka pie mums šī iepriekšējā milzīgā lielā krīze bija krietni dziļāka nekā kaimiņos. Viņa noēda daudz vairāk kapitālu un uzkrājumus gan privātpersonām, gan uzņēmējiem, gan daudziem citiem, kas tādī laikā darbojās tirgū. Bija ļoti maz, kuri iznāca nu, tā kā sveikā un vēl pie tam palielu kapitālu pēc krīzes, kas nozīmē, ka bija maz šo te uzņēmēju un maz nezinu, attīstītāju un sekmīgu būnieku, kuri spēja nezinu, to visu izturēt. Nu, es atceros pats, ap kaut kādu 10. un 11. 12. Gadu, teiksim, investoriem kādam minēt pa nekustamo īpašumu, tas bija tā kā lamu vārds gan drīz vai, ne? Jo visiem tās atmiņas un par tām problēmām, par krāpniecību un visām tām lietām, kas par un ap to bija noticies, bija, tas viss bija tik redzams un vēl darbojās, nezinu, tas pats sektornets un kas cīnījās ar visām šīm te problēmām. Īsāk sakot, tā pieredze vēl tanī laikā bija tik negatīva, kad aiziet pie kāda investora pensiju fonda un teikt viņam, ka šis ir lielisks investīcija veids un ilgtermiņā tev viņš noteikti atmaksāsies, nu tanī laikā tu vienkārši nevarēji. Un bija jāpaiet, nezinu, 5, 7, 10 gadiem, lai atkal viss tā kā normalizētos, stabilizētos, lai parādītos pirmie, nezinu, privātie investori, pirmie drosmīgie attīstītāji, drosmīgie institucionāli investori, kuri parāda, lūk, var izdarīt pareizi, labi un tad sanāk. Un tad tikai pensiju fondu un visu pārējie sāk ieiet iekšā. Un to mēs redzējām Lietuvā un Igaunijā, un pēc tam arī Latvija sekoja. Nu, Harijs, manuprāt, ļoti labi noraksturoja jau šo situāciju. Īsti man te vairs nav ko piebilst. Jā, mēs redzam, ka Latvijā šī te gan fondu dibināšana, gan arī pati nekustamo iepšanu attīstīšana noteikti daudz kūtrāk, nekā tas ir Lietuvā un Igaunijā. Un jā, mēs vienmēr uzdodam sev šo jautājumu, kāpēc. Nu, Harijs ļoti labi noraksturoja arī iepriekšējās krīzes sekas, no kurām mācību ir guvuši ļoti daudzi, gan bankas, gan paši investori, gan attīstītāji. Tā kā, jā, šo tā arī varētu raksturot, kāpēc mēs esam tik otri. Varbūt arī kāds raksturiezīmes. Paturpinot šo tēmu par krīzēm. Ja mēs visi atcerēmies joprojām vēl tādu vissmagāk piedzīvoto krīzi, ja skatās tādā visā Baltijas valstu kontekstā tieši Latvijā. Un ja mēs paskatāmies arī uz to, kas notiek šobrīd tirgu, jā, tas tā ļoti tēlēna varētu raksturot ar tādiem īpašības vārdiem kā nemierīgs, nogaidoši, paskatamies, pagaidam un kas notiks tālāk, pieaugošās procentu likmes, būvniecības izmaksu kāpums, inflācija. Nu šie, man liekas, šie tie trīs top vārdi, kas izskan ļoti bieži un praktiski visās konferencēs, investīciju fondi arī vairāk šobrīd fokusējas uz savu esošā portfeļā energoefektivitātes rādītāju uzlabošanu, izmaksu optimizēšanu. Un jautājums, kas nomoka visus tirgus dalībniekus, kas šobrīd notiek, kā tas notiks un kad tas beigsies. Bet, nu, aprunājoties ar profesionāļiem, lielākā daļa vienas prāt, nu, ka šī nav tāda pati krīze, kāda bija globālā finanšu krīze 2008. Gadā. Ina.
Ja mēs atskatāmies atpakaļ uz 2008. gadu, jā, tad kā jums šķiet, kādas ir no bankas skatu punkta raugoties, vai mēs esam tuvojamies turpat, vai tas ir pilnīgi kaut kas cits? Kā jūs uz to skatāties šodien, ņemot vērā visu to pieredzi, kas ir izdzīvota līdz šim? Jā, nu, ekonomiskā situācija pašreiz ir daudz labāka nekā tā bija iepriekšējā finanšu krīzē. Iepriekšējā finanšu krīze raksturoja nekustamā īpašuma burbuls, kas plīsa. Un, ja tā var izteikties, tad šobrīd šī māja ir daudz labākā kārtībā nekā tas bija iepriekš. Ja mēs skatāmies uz parāda saistību apjomu, tad parāda saistību apjoms iepriekšējā krīzē bija daudz lielāks. Un tas bija daudz nesabalansētāks. Un šobrīd jau pastāv uzskats, ka ja iepriekšējā krīzē banku sektors bija daļa no problēmas, tad šobrīd bankas ir daļa no risinājuma. Ja, un, tātad iepriekšējā krīzē mēs redzējām arī ļoti strauju bezdarba augšanu, šobrīd mēs to īsti neredzam. Un kas raksturo šī brīža situāciju, šī brīža ekonomisko situāciju un tās ietekmējušos faktors, nu tad tie ir, kā jau jūs minējāt, ja, tie ir faktori tādi kā inflācija, Euribor kāpums, izmaksu kāpums, būvniecības izmaksu, energoresursu cenu kāpums, ģeopolitiskā situācija. Runājot par energoresursu cenām, tad mēs redzam šo cenu normalizāciju. Un visi šie faktori ir cikliski. Tātad uzlabojoties, atkāpjoties inflācijai, visticamāk centrālās bankas arī sāks mazināt Euribor procentu likmes. Tas savukārt dos tādu lielāku, pozitīvāku stimulu, pozitīvāku sentimentu, un mēs ticam, ka ekonomikas sāks atkopties. Nu, cik strauši atkopšanās būs, to šobrīd ir grūti pateikt, bet tajā pašā laikā mēs redzam, ka mēs būsim daudz gatavāki, daudz labāk sagatavoti nākamajam attīstības posmam. Bet runājot par finansējumu nekustamajā īpašumā, ja mēs atgriežamies pie bankām šajā sakarā, tad šis finansējums ir daudz sabalansētāks šobrīd nekā tas bija iepriekš. Naudas vai aizdevumu apjomu pret īpašumu vērtībām ir daudz veselīgāka, krietni veselīgāka un saistību pildīšanas iespējas ir daudz labākas šobrīd nekā tas bija iepriekš. Sanita, kā jūs raksturojat šī brīža situāciju, nu vai tas kaut kādā veidā ir ietekmējis jūsu lēmumus, stratēģiju, portfeļa, rādītājus? Arī tā skaitā. Nu, skaidrs, ka arī mūs kā investors ir ietekmējis tas, kas šobrīd notiek. Mēs uz šo tādu ģeopolitisko un ekonomisko situāciju šobrīd, nu, mēs jūtamies tādos turbulences apstākļos tomēr. Un šādos apstākļos ir ļoti grūti pieņemt tādus racionāls un pārdomātus lēmumus par jaunām investīcijām. Līdz ar to mūsu šobrīd šī stratēģija ir nogaidīt, pārliecināties un skatīties, kas tirgu notiks. Jāatzīst, ka arī finansējums šobrīd ir ļoti dārgs, nauda šobrīd ir ļoti dārga, lai varētu izskatīt investīcijas tās pašos īres namos, jo, nu, principā šis finansējums šobrīd noēda lielāko daļu īres ienākumu. Ja mēs skatāmies uz mūsu esošo jau portfeli, tad jā, portfels noteikti rudens sākumā sajūt izmaiņas, ņemot vērā energoresursu cenu pieaugumu. Īrnieki, potenciālie īrnieki nogaidīja, viņi nebija spējīgi pieņemt lēmumus, teiksim, par īres dzīvokļiem un teiksim, ilgtermiņa saistībām. Viņi ļoti skrupulozi izvērtēja, kur īrē, cik tas maksās. Tad šobrīd, nu jau pavasarim atgriežoties, man ir jāsaka, ka nu, tāds dzīvības vēsmas ir jūtams portfelī un ja tiešām portfels sāk strauji piepildīties, mūsu esošais portfels noslodz ir visu laiku, principā ir ļoti laba tāda 98% aptuveni.
Un mūsu jaunais īres portfels, kas ir Baltijas līmenī, nu, tur arī ļoti strauji piepildās un cilvēki izvēlās, liels vairums tomēr arī izvēlās īrēt mājokļus. Atgriežoties arī nedaudz pagātnē, BTA bija būtībā, nu, es teiktu, tādi vieni no pirmajiem drosmīgajiem institucionālajiem investoriem, kuri iegādājās nu, diezgan palielu īres namu portfeli. Un turpināja arī investēt šajā sektorā. Kāpēc tieši šis sektors? Varbūt tur ir kāpēc, ja? Jo tas tāds nu, vēl maz zināms, maz saprotams, praktiski nēsošs ja? Uz to brīdi Latvijā un Baltijā. Bet jā. Kāpēc tieši tas? Kāpēc īres nams? Jā, nu, pieņemot lēmumu investēt nekustamajos īpašumos, skaidrs, ka investoriem rodas jautājums, kādos nekustamajos īpašumos. Vai tie būs komerc nekustamie īpašumi, vai tas būs dzīvojamais fonds, kas būs mūsu gala patērētājs, vai tās būs juridiskas personas vai privāta personas, kas ir tas, kas principā tirgu arī trūkst, kā mēs radīsim šo te kā radīsim šo te pieprasījumu pēc mūsu nekustamā īpašuma. Un saliekot visus tādus filozofisko domu par to, kas ir trūks tirgu un saliekot visus cipars kopā, mēs nonācām pie secinājuma, ka mēs vēlamies īrēt, investēt īres namos, jo jūs pareizi minējāt, vienat Baltijā principā šādu produktu uz to brīdi vēl nebija. Un ja mēs paskatāmies, tad cilvēki Baltijā, un ja mēs paskatāmies vēl vairāk Latvijā, tad cilvēki dzīvo morāli un fiziski nolietojušās ēkās. Mums vitāli svarīgi ir šie te energoefektīvi jauni mājokļi. Ja mēs vēl detalizētāk paskatāmies, tad tas īres procents, tas iedzīvotāju procents, kas izvēlās īrēt, pieaug. Mēs pastāmies 4-5 gadus apakaļ, teiksim, Baltijā tie bija aptuveni 15-17%, kas izvēlējās īrēt, tad šobrīd šis procents nu, jau ir tūk 20%. Mēs paskatāmies rietumos, un tur ir 60%, aptuveni līdz 70% no sabiedrības izvēlās īrēt. Mēs redzējām potenciālu šim investīciju veidam, un tāpēc mēs nolēmām jā, veikt investīcijas, kas principā ir ļoti stabili. Naudas plūsmu ar ļoti labu noslodzi un diversificējot savu investīciju portfeli, jā, pieņemam lēmumu. Tieši tā, un iedzīvotājiem arī būtiski izvērtēt, kas ir izdevīgāk nopirkt ja, un maksāt bankai procentu maksājumu un arī maksājumu par kredītu vai arī īrēt. Ja, un Eiropā, ja mēs skatāmies, nu, īpašuma cenas, nu, daudzreiz augstākas nekā pie mums, un vai mēs varam sagaidīt arī, ka pie mums būs tāds pats cenu pieaugums vai kritums? Harī, kā tev šķiet? Tieši par dzīvokļu cenām ir runas, ja? Vispār jā, par nekustamo īpašumu, jo liela daļa investoru šobrīd nogaida, ja, jo liela daļa ir pārliecināta, ka līdz gada beigām noteikti būs kritums, cenas kritīs, un tad tie, kuri būs pagaidījuši, nogaidījuši, kuriem būs nauda, jā, tad tie varēs iegādāties ar lielām atlaidēm. Nu, mēs paši tā nekādu būtisku korekciju šajā tirgu neredzam. Mēs viņai īsti neredzam vietu, jo mēs neredzam, ka tā peļņa būtu, ko attīstītāji pašlaik pelna, ka viņa būtu nu, kaut kāda abnormāla. Nu, piemēram, atkal ne, pa to 8. Gadu, ja, kad tu uzbūvēji pa vienu cenu, un tad tu uzliec 100% uzcenojumu un pārdod tālāk. Nu, ne tu mēs neesam tādos līmeņos. Ja. Mums ir, nezinu, jaunie projekti, kuri pašlaik tiek tirgoti jau pa kaut kādi 2300 eiro kvadrātmetrā. Tas ir jau nu, tas nav tālu no faktiskajām izmaksām, ja, cik viņu maksā jau uzbūvēt šodien. Ja, un tad jau atkarībā no vietas, no kvalitātes vispārējā šī cena iet uz augšu, bet mēs neredzam nekādu tādu abnormālu peļņas maržu šajos te projektos. Tāpēc, ja vien mums neiestājās kaut kāds milzīgs
nezinu, tiešām negatīvs ekonomisks šoks, ja, kas vienkārši tev spiež pārdot, tāpēc, kad tev vajag pārdot un pieprasījums nebeidzās, tad mēs nekā tādu lielu korekciju negaidām. Te, protams, ir cits stāsts par otrreizējā tirgus dzīvokļiem un vēl, protams, savādāks stāsts ir par padomu laiku mājokļiem un energo neefektīviem mājokļiem un te tiešām parādās nedaudz jau divas pasaules un divi atšķirīgi stāsti. Bet kopumā mēs uz šo segmentu skatāmies pozitīvi, mēs neko tādu negatīvu korekciju neredzam. Es pats esmu bijis gan Igaunijā, gan Lietuvā, tur teiksim, līdzvērtīgs dzīvoklis teiksim, mūsu pļaviniekiem purciem maksā aptuveni par 1000 dārgāk, nu, kas tā kā vēlreiz man pasaka to, ka tās mūsu cenas nu, ir ļoti saprotamas un nekas tur tāds... ļoti augsts nav, lai gan, protams, ka privāta personai, kam viņš ir jānopērk jaunam speciālistam, nezinu, kur zem 100 tūkstošiem, tu īsti vairs neko nevar nopirkt, protams, ka tas ir traki un daudz, bet, nu, ja es tā kā ekonomists no izmaksu viedokļa skatos, tad es neredzu nekādu baigāko vietu, nezinu, kur viņus vēl varētu pakristies. Ja? Atgriežoties pie īres namiem, Ina, vai bankai arī šis sektors liekas tāds interesants? Jā, mēs tiešām ticam šim, nu, es teiktu arī jaunajai šai jaunajai nekustamā īpašuma tirgus nišai. Mēs ticam un redzam, ka pieprasījums ir stabili augošs pēc šāda veida dzīvokļiem. Un Sanita jau ļoti labi ieskicēja, ka Latvijā apmēram 20% no mājsaimniecībām dzīvo īrētos mājokļos, ja, mēs redzam, ka šis pieprasījums aug. Un tāpat mēs redzam arī to, ka šo pieprasījumu veido ne tikai Latvijas iedzīvotāji, bet arī ārvalstnieki, kur šai studē vai strādā. Ja, un tas ir ļoti labs tāds potenciāls gan attīstītājiem izveidot šo te tirgus segmentu un diversificējot arī savus portfeļus. Un arī mums kā bankai tas ir ļoti interesants segments, lai mēs veidot un uzturētu tādu stabilu noturīgu segmentu daļu. Finansēšanas portfeļa daļu. Jā, Harij, kādi plāni ir attiecībā uz šo sektoru? Mums patīk šis segments. Mēs arī runājam ar tā kā mūsu investoriem, arī ar pensiju fondiem par šo segmentu. Taču šim segmentam nu, pēdējā gada laikā ir parādījies liels konkurents un tās ir obligācijas. Jo šis segments, viņš ir, nu, tāds varētu teikt, ļoti zema riska segments, un šis te zemais risks nozīmē arī relatīvi zemu ienesīgumu. Šis ienesīgums jau kļūst salīdzināms ar, piemēram, valsts obligācijām, ja, kuras, teiksim, tagad pat var nopirkt, ja kura privāta persona, ja, piemēram, tu nezin, 3,5% ienesīgums uz gadu. Līdz ar to, protams, ka investori salīdzina, ja viņš skatās, vai es iegūdu šnīti dzīvokļu segmentā, vai es nopērku, piemēram, šīs te obligācijas, un ir atkarībā no riska, teiksim, tur šīs obligācijās, protams, tas ienesīgums var būt arī daudz augstāks. Līdz ar to, tā pasauli mainījusies, ja tas laiks, kad vienkārši nauda bija daudz un par viņu neko nemaksāja, vai bija negatīvas procentu likmes un visi uz nekustamo īpašumu skatījās vienkārši kā vietu, kur vismaz kaut kas man būs salīdzinājumā ar neko. Teiksim, depozītā tas viss ir mainījies. Un arī lielajiem investoriem šis skats uz šo te segmentu ir mainījies. Un, nu, tāpēc, es domāju, viņi pašlaik nu, varbūt nav tik drosmīgi, cik varbūt tās man gribētos redzēt. Taču šim segmentam atkam ir viens milzīgs plus, kas nav nevienai obligācijai un nevienam depozītam. Inflācijas laikā, un inflācija ir atgriezusies, un viņa visticamāk ir uz palikšanu, dzīvokļu segments, īra segments noteikti daudz labāk saglabās ieguldījumu vērtību pret inflāciju nekā vienkārši obligācija vai depozīts. Un tāpēc tošiem tas katram investoram ir jāizsver, cik daudz, kurā aktīvu klasē viņš grib ieguldīt, bet nu, es domāju, ka tieši šis te inflācijas faktors ir viena liela priekšrocība, kāpēc dzīvokļu segments arī nākotnē nu, varētu būt ar vien lielāka un lielāka daļa no portfeļu arī lielajiem ieguldītājiem. Jā, runājot par ieguldījumiem un ļoti konkrēti par skatoties ienesīgumu tādus tradicionālo banku pensiju plānos. Ja mēs paskatāmies, kas notiek akciju tirgos, kā
tās svārstības ir ļoti ietekmējušas pensiju fondu atdevis rādītājs. Zināms arī, ka Indexo aktīvi strādā pie savu komerci īpašumu fonda dibināšanas. Un jautājums, Harij, kā tev šķiet, vai Latvija arī būtu jāspēr tāds pats solis kā Igaunijai? Ja, kad tika atdod, ir iespēja paņemt, izņemt savu otrā pensiju fonda ieguldījumu un investēt pašiem? Vai arī tu saredzi, ka ir nākotne tādiem pensiju fondiem, kas arī vairāk un aktīvāk investē tieši nekustamajā īpašumā? Es noteikti izvēlētos otro variantu, jo tas, kas notika Igaunijā, ja mēs skatāmies uz datiem, tad tie cilvēki, kas šo naudu izņēma, 90% viņi vienkārši viņu apēda, notērēja, un 10 vai 8% tik tiešām viņu mēģināja ieguldīt, un kā likums, tie, kas ieguldīja, tie bija relatīvi turīgāki cilvēki. Tad, īsāk sakot, tiem, kuriem patiesībā visvairāk ir svarīgi uzkārt un ieguldīt, viņi viņu apēda, kā man teica kolēģi no Igaunijas, bija garas rindas pēc televizoriem veikalos, un savukārt tie, kuri patiesībā varēja arī, nezinu, tērēt vairāk vai, ne, vai mazāk rūpēties, viņi patiesībā arī bija tie, kas rūpējās. Nu, īsāk sakot, tā sistēma un tā pieeja galīgi nesasniet savu mērķi, to arī ir atzinušas virknes starptautiskas organizācijas un, jā, mums ir daudz lietas labas, ko mācīties no Igauņiem, tiešām ļoti daudz, bet šī ir viena no lietām, kur nevajag mācīties, mums ir ļoti laba sistēma, mums tikai ir jādomā, kā likt viņai, nezinu, sekmīgāk strādāt priekš Latvijas kapitāla tirgiem, nezinu, sekmīgāk strādāt, nezinu, kopumā priekš ienesīgumu, bet Igaunijas variants, tas ir tā tāds liels fails, es teiktu. Ina, ļoti arī gribētos saprast un uzzināt vairāk, kas ir jūsu investīciju stratēģijas pamatā. Kādi sektori ir visinteresantākie šobrīd un varu, kā tas ir mainījies gada griezumā? Mūsu finansēšanas stratēģija pamatā gada griezumā nav mainījusies. Svedbanka ir gatava finansēt labi pārdomātus, dzīvotspējīgus, pieprasītus projektus, nekustamā īpašuma projektus, gan naudas plūsmu ģenerējošos, gan arī attīstāmus. Un nav mainījies arī tas, ka mēs ļoti rūpīgi izvērtējam katru projektu. Mēs sekojam līdz tirgumu, sekojam līdz notikumiem nekustamā īpašuma tirgu, tendencēm katrā no segmentiem. Un izvērtējot projektu, jā, mēs skatāmies nākotnes naudas plūsmas prognozes, mēs skatāmies kopējās izmaksas, būvniecības izmaksas un arī šī brīža izaicinājums tādus kā Euribor kāpums, energoresursu cenu kāpums, jā, tas viss, to visu mēs izvērtējam, bet jā, mums ir vēlme finansēt, un mēs arī to daram. Un ļoti lielu uzmanību, ko es vēl gribētu piebilst, ļoti lielu uzmanību mēs pievēršam tieši ilgtspējīgu energoefektīvu ēku finansēšanai. Un mēs esam ļoti gandarīti par to, ka liela daļa attīstītāju domā par šo ilgtspējas jautājumu un lielākā daļa no jaunajiem projektiem, kas šobrīd attīstās, tiek būvēti jau saskaņā ar starptautiskajiem brīm vai līd ilgtspējas standartiem. Un brīnišķīgi ir arī tas, ka ne tikai jaunas ēkas jau tiek certificētas, bet arī esošas funkcionālas ēkas tātad tiek certificētas atbilstošiem starptautiskajiem standartiem, tiek izvērtēts, jau tiek veikts jau šis te priekšspēt brīm vai līd standartu ietvarā, kas arī ļauj saprast, kādus tad energoefektivitātes ilgtspējas ieguldījums vajadzētu veikt un kādi ir liederīgi. Un šis ļoti labi saskana ar mūsu Svedbanka finansēšanas stratēģiju. Es varu palielīties. Mums ir viena ēka, kas ir būvēta 1929. Gadā. Eižena Laubes projekts, arhitektūras piemineklis. Un
mēs viņam veicām šo te brīvām certifikāciju un vairāk gadu laikā esam ieguldījuši lielus līdzekļus un šobrīd šīs ēkas, šis te brīvām certifikāts ir līdzīgs kā no jauna uzbūvētai ēkai. Kas man liekas baigi forši, jo mums Rīgas centrā ir tik daudz skaistu, fantastisku māju, un tas tikai parāda, ka nu, ir iespējams arī viņām šo te otro dzīvību iedot un padarīt viņus nu, lielā mērā tomēr konkurētspējīgus ar jaunajām ēkām, un ja mēs paskatāmies uz šo te ēku lokāciju un arhitektūru, tad es domāju, neviena jauna ēka nestāv līdzi, jo pēc 100 gadiem Ēžens lauba arī būs Ēžens lauba, bet jauna ēka būs... Nu, vai es netika jaunēka. Sanita, jums arī portfelī ir arī vecākas ēkas, un kādi jums ir plāni jūs, es domāju, noteikti skatāties šajā virzienā, jo šis ir tāds aktuālais jautājums, kad energoefektivitātes rādītāji ESG zaļais portfelis, tas tāds nu, viens no must have kritērijiem. Es pilnībā piekrītu vienat jums, jā, jo, ja mēs paskatāmies pāris gadus vēl apakaļ, tad, kad konferencēs runāju par ilgtspēju, ja, tad bija tad pēdējais lekcijas posms, ļoti daudz bija daušies jau projām, nu, tas viss likās, nu, kaut kur tālu, varbūt tas mūs tik tālu vēl neskars, un tas tāds, nu, varbūt tāds ķeksīšu pēc. Tad šobrīd, protams, ņemot vērā atkal visus tos pasaules notikumus, protams, ka situācija ir mainījusies, un gan būvnieki, attīstītāji, investori ļoti rūpīgi pievērš uzmanību šim jautājumam. Mums ir trīs renovētas ēkas Rīgas centrā, un šogad mēs sapratām un uzlikām tādu sev mērķi arī pievērsties šo ēku energoefektivitātei, veikt tādu auditu, un, kā jau Harijs minēja, veikt tādu BREEAM sertifikāciju, lai saprastu, kādā statusā ir mūsu šīs ēkas, ko mēs varam darīt, lai uzlabotu šo ēku tehnisko stāvokli, būtu tādu projektu pārvaldību. Mēs esam idejas līmenī, nu, mēs esam sākuši tādas sarunas par saules paneļu izvietošanu, ko tas vispār nozīmē Rīgas centrā, pirms kā ēkām izvietot saules paneļus un kāds ir šis te ieguvums investoriem un potenciālajiem īrniekiem. Līdz ar to šis būs noteikti mūsu fokus numur viens, un mēs pievērsīsim tam uzmanību un darīsim no savas puses kā tāds atbildīgs investors, tāds rūpīgs saimnieks visu, lai spētu uzlabot ēku energoefektivitāti un ilgtspēju. Protams, energoefektivitāte ir ļoti svarīgs rādītājs, bet skatoties no tāda komerci īpašuma sektoru viedokļa, tas, ko mēs lasām arī medijos, ja, ka Svetbanka ir iedevusi finansējumu Elemental biznesa centram Skanstes rajonā, un mēs jau gadiem ilgi dzirdam, ja, ka Skanstes apkaime tiek virzīta kā jaunais darījumu rajons, jaunais biznesa centrs Rīgā. Protams, atskatoties pēdējos 20 gados attīstība, tur ir notikusi ļoti nu, tā palēnam. Ja? Tas, ko mēs redzam, ka, nu, tā, ja skatāmies uz kārti, tad attīstība notiek abos nu, tā kā gala punktos, sākumā un beigās, kur ir arī SG Capital iegādājies un apvienojis Skanstes City. Un... Jauno biroju attīstība notiek vairāk tā kā tuvāk jau veciem aktīvajiem centram, kur notiek verde būvniecība un daudz citu projektu attīstība. Mans jautājums tāds tīri jūsu viedoklis kā no investoru skatu punkta. Vai jūs ticat Skanstei vai tur varētu būt jaunais darījuma centrs? Vai tomēr tā varētu būt cita lokācija, skatoties, ja, ka notiek arī diezgan liela attīstības projekta arī tuvajā Pārdaugavā, kas ir Ķīpsalas pats sākuma posms? Jā, es kopumā domāju, ka Rīgai nebūs viens darījuma centrs, un iespējams, ka tas arī nav vajadzīgs, un arī daudz mūsdienu pilsētu plānotāju un arhitekti saka, ka no tā mums... ir jāiet prom, un es mierīgi ticu, ka Rīgā var būt divas, trīs, četras
labas lokācijas un patiesībā mainoties arī visam tam veidam, kā mēs strādājam un visai pieeja darba, mēs redzam, ka arī sāk attiestīties iespējams lokācijas, kas tieši pretēji ir relatīvi tālu prom no paša centra un tur ir sava loģika, kāpēc viņām tur būtu jāatrodās. Tāpēc Skanste, man liekas, protams, ir ļoti laba lokācija un viņa ir, es domāju, top 3, teiksim, lokācija, kur Rīgā centrā vai tū centram domāt par biroju ēku attīstību. Skanstes lielā priešrocība ir tas, ka tur joprojām vēl ir samērā daudz pieejam šīs brīvās zemes platības. Šīs platības ir lielas, kas nozīmē, ka tu vari izveidot pietiekami lielu izmēru centru ar adekvātu pārkingu, ja vajadzīgs ar apakšzemes stāvvietām. Nu, tu var izveidot ko tādu, ko īsāk sakot mēs redzam Viļņā, un ko gandrīz neiespējami uztaisīt Rīgas centrā dēļ blīmumu, dēļ arhitektūras, dēļ dažiem citādiem nosiem. Tāpēc Skanste ir ļoti pateicīga, un Skanste, protams, pat par sevi ir ļoti tuvu centram, laba satiksme, ērti sasniedzama, nu, it sevišķi tie tālākie gali. Vidus, nu, tur ir sasniedzams, bet tur, teiksim, būtu vēl forši redzēt visādus uzlabojumus transportā. Es piekrītu, Hārī, protams, attīstoties tādiem modernākiem, ilgtspējīgākiem darījumu rajoniem ārpus centra, tas, ko mēs jau tagad izjūtam, par ko arī jau tiek publiski apspriests un runāts, ka centrs izmirst. Ja, un šobrīd arī notiek Rīgas vēsturiskā centra teritorijas plānojuma izstrāde un iedzīvotāji, īpašnieki, biznesa turētāji arī ir aicināti izteikt savu viedokli attiecībā uz šo. Vai jums ir kāds viens ieteikums, kā atgriezt vai vispār vajag atgriezt? Varbūt ir jādara kaut kas cits ar centru. Kādu es labprāt dzirdētu, jā, no jūsu puses kaut kādu vienu ieteikumu, ko jūs varētu ieteikt attiecībā uz centra, tagadējā centra attīstību, no investors skatu viedokļa, Sanita? Jā, nu, ļoti labs jautājums, jā, jo tieši tā, kā jūs minat, ļoti daudz mēs par to runājam, ka centrs izmirst, un ko darīt, lai piesaistītu cilvēkus atpakaļ uz Rīgas pilsētas centru. Ja mēs tā skatāmies nedaudz filozofiski, tad, nu, es tā kā centru, ja pilsētu salīdzinātu ar tādu centrālo nervu sistēmu visai ekonomiskai attīstībai. Un tās sistēmas vidū noteikti ir pats šis cilvēks. Un pilsētai būtu noteikti jābūt par un ap cilvēku. Un cilvēki, es saprotu šeit, nu, teiksim, ne tikai kā individu, bet kā sabiedrību kopumā, kā uzņēmējus, kā nu, kopā kā šo te dzīvo organismu. Un tad es redzētu, ka šis cilvēks stāv uz tādiem trīs nu, pilāriem, tādiem urbanizācija, humanizācija, varētu būt tehnoloģijas, tie ir tie virzieni, kur varbūt pilsētai vajadzētu virzīties. Nu, teiksim, urbanizācija tur būtu attīstīt šo te infrastruktūru. Manuprāt, ka mums ir jādomā par to, kā cilvēkiem labprātīgi būtu jāatsakās no automašīnām, viņam būtu jābūt ļoti ērtai šī sabiedriskai transporta infrastruktūra, vai velosipēdiem, parkiem, teiksim, nu tas tam ir jābūt prioritātei numur viens, nu kā vienai vismaz no prioritātēm. Tāda humanizācija, nu ko jau mēs redzam šobrīd, kad Rīgas doma ļoti aktīvi cenšas komunicēt ar sabiedrību, viņi iesaist sabiedrību, runā, nāk uz dialogiem, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi, mēs visam nesen arī sarunā runājām par to, ka cik svarīgi, lai uzklaus šos te uzņēmējus, sabiedrību, investors, jā, un lai ieklausās, ne tikai uzklaus, bet lai arī ieklausās un nāk pretī. Nu, un tādas tehnoloģijas, jā, teiksim, mums ir jādomā, kā piesaistīt cilvēkus, nu, izveidojot tās pašas Skanstes centru. Nu, es redzu, es tiešām ticu šim rajonam, es ticu, ka šajā rajonā noteikti ir vieta arī kādam labam īrsnamam nākotnē. Un, ja mums ir būs šie te biroji, tad mums noteikti varēsim piesaistīt arī kaut kāds ārējos uzņēmumus ar darbu kapitālu, mēs nodrošināsim viņiem darba vietas, nu, tam visam ir jābūt tādā lielā sinerģijā un kopā un sadarbībā, nu, tā es redzētu, jā.
man liekas, tādu vienu ieteikumu ļoti grūti šeit ir pateikt, jo tas ir tāds, nu, tāds pasākuma kopums, kas būtu jāveic, un Sanita ļoti brīnišķīgi jau iezīmēja. Ja, es gan vairāk raudzītos nevis tikai uz Rīgas centra attīstību, bet kopumā tādu padarīt Rīgu un kopumā Latviju pievilcīgi investoru acīs. Tur ir ļoti daudz, kas vēl darāms. Un, ja, bet ja man jāmin kaut kāda viena tāda, viena lieta, tad katru dienu runājot ar mūsu klientiem, mēs redzam no šo tādu birokrātisko slogu ēku attīstīšanā. Manuprāt, ka mums būtu jāstrādā pie šī birokrātiskā sloga samazināšanas attīstīšanas procesos, būvniecības procesos. Ja man jāmin viena lieta, tad es gribētu minēt, papildinot Sanitu arī vēl šo. Jā, kas savukārt aktivizētu tādu renovācijas projektus, jo ļoti daudzi attīstītāji, investori šobrīd izmanto apliecinājuma kartes savos būvniecības darbos, jo tas ir ātrāk, tīri no birokrātiskā viedokļa raugoties, bet vai tas ir pareizāk un labāk? Laiks rādīs. Harī. Jā, nu es teiktu, ir daudz dažādi praktiski ieteikumi. Mēs aktīvi darbojamies nekustamā īpašuma attīstītā aliansē, un tur šie te priekšlikumi tiek iztirzāti, viņi arī tiek komunicēti gan Rīgas domas vadībai, gan cilvēkiem, kas ar to nodarbojās. Nezinu, piemēram, to pašu stāvvietu prasībām, ja ka no vienas puses mēs gribam, lai mazāk ir automašīnas uz ielām, vairāk ir velosipēdi un vide ir zaļāka, bet arī pašā laikā mums ir dažādas obligātas stāvvieta prasības, ja, no kurām nevar atteikties. Un tādas lietas ir daudz, kur nosacīt vai konceptuāli pieņemt lielo lēmumu. Bet, ja man jāsaka viena lieta, tas, ko es gribētu redzēt, ka Rīgai būtu, nezinu, infrastruktūras investīciju fonds vai kas tam līdzīgs, kur Rīgas pilsēta var iet līdzi attīstītājiem un nodrošināt viņiem infrastruktūru un visu nepieciešamo, lai šis te attīstītājs varētu šeit būvēt dzīvokļu māju, biroju māju, jebko citu. Un es teiktu, kad šim te investīciju kapitālam arī būtu jāiet, teiksim, gan vides uzlabošanā, gan apzaļumošanā, gan daudzās citās lietās. Un šim te kapitālam jābūt ir ļoti lielam, tai ambīcijai ir jābūt nevis 10 miljonu, bet 100 miljonu vai pat lielākai. Jo tā problēma jau mums ir tāds, tā kā saucamās circle reference, ja, kad no Rīgas iet prom cilvēki, tāpēc, kad šeit varbūt nav tik laba vide, viņa nav tik zaļa un nav tik patīkama, nezinu, kā bieži vien tā pašā ārīgā, un savukārt Rīga nevar ieguldīt šī vidē infrastruktūrā un pārējās lietās, jo cilvēki iet prom no Rīgas uz ārīgu. Tas ir tāds kā maģiskais aplis, un viņu var pāraut, es redzu tikai ar ļoti mērtiecīgām investīcijām, iespējams, kur ir jāizņemā šī nauda, kur tu vari spēt šo te pirmo soli un radīt šo te konkurenci, jo, ko mēs redzam, iet jau no Rīgas prom uz ārīgu. Ja? Un lai tu varētu konkurēt ar ārīgu, lai tu varētu dot šai te jaunajai ģimenei argumentus, ka tev vajag nevis privātu māju Mārupē un suni, bet ka tomēr ir foršāk palikt Rīgā, jo te ir zaļa vide, te ir daudz ko darīt, te ir veselības iestādes un nav rindas un bērnu, tās vispārējais, tās infrastruktūra, tās ir milzīgas investīcijas, un kamēr to neiedos, tikmēr arī tie cilvēki nepaliks, man tā šķiet. Nu, viņas būs grūtāk noturēt katrā ziņā, piesaistīt. Nu jā, tur šī problēma ir aktuāla, un tā ir arī saistīta tā ne tikai finansēm, bet arī politiskiem jautājumiem un tādu virzību. Ina, man ir tāds arī ļoti interesants jautājums par bankas finansēšanu. Paturpinot par bankas finansēšanu, redzot, kā pieauga procentu likmes un tā skaitā Eiribors. Latvijas Bankas prezidents Mātiņš Kazāks nesen intervijā teica, ka Latvijas bankām būtu jāpalielina kreditēšanas apjomi, tādā veidā veicinot Latvijas ekonomikas attīstību, jādomā arī par augstākām depozītu likmēm, ja, kas savukārt veicinātu
pašu aizdevumu struktūru. Jautājums, jā, vai mēs varam sagaidīt no bankām kaut kādu stratēģiju vai plānu attiecībā uz zemākām kreditēšanas likmēm, labākiem nosacījumiem. Un, jā, ļoti gribu citēt Svedbank bankas viedokli. Nu, sākšu ar to, ka Svedbank pagājušajā gadā ir izsniegusi uzņēmumiem rekordlielu kreditēšanas apjomu, vairāk nekā 1 miljardu. Un viena ievērojama daļa tur bija arī kreditēšana nekustamā īpašuma nozarei. Bet runājot tā pa banku sektoru kopumā, tad mēs redzam, ka jā, depozītu attiecība pret kredītiem spēlē par labu šobrīd depozītiem. Runājot par Svedbanku, tad pagājušā gada beigās kredītu attiecība pret depozītiem mums bija 60%, un kas nozīmē to, ka bankām ir daudz brīvu naudas līdzekļu, ko banks ļoti labprāt novirzītu kreditēšanai. Ja, un, bet runājot arī par procentu likmēm, tad šeit es gribu teikt, ka katra banka katru klientu izvērtē individuāli. Un ja vienā bankā kredītņēmējs var saņemt vienu piedāvājumu un citur viņš var saņemt citu piedāvājumu, ja, tad ir kredītņēmējiem ir lieliski iespēja izvēlēties sev izdevīgāko piedāvājumu. Un šeit, izmantojot šo situāciju, es ļoti labprāt vēlos pastāstīt par tādu jaunumu, ka Svedbanka ir izveidojusi jaunu nekustamā īpašuma finansēšanas, nu tādu pat ne nekustamā īpašuma, bet finansēšanas programmu ar mērķi veicināt zaļo finansējumu, respektīvi, lai veicinātu gan iedzīvotājiem, gan privātu personām, gan uzņēmumiem vēlmi un spēju investēt ilgtspējīgākos risinājumos, lai padarītu mūsu ikdienu ilgtspējīgāku. Un tie ir finansējumi ar bez pievienotās bankas procentu likmes uz 2 gadiem, kas ir domāti saules paneļu, vēja turbīnu, siltumsūkņu iegādē un uzstādīšanai, daudzdzīvokļu ēku energoefektivitātes uzlabošanai, kā arī videi draudzīgākiem auto. Tā kā, manuprāt, šī ir ļoti lieliski iespēja. Tad būtībā šī kredīta procentu likme būtu tieši saistīta un arī būtu tā kā Eiribor apmērā? Jā, tieši tā. Uz kādu termiņu? Uz 2 gadiem. Jā. Vai esat domājuši arī kaut kādā veidā kaut tas fiksētas procentu likmes virzienā? Fiksētas procentu likmes mēs piedāvājam, un klienti arī šad un tad izvērtē šādu iespēju fiksēt šīs procentu likmes vai dažādi citādi instrumenti ir, kā fiksēt procentu likmes, bet šobrīd paši klienti diezgan kūtri izmanto šo iespēju. Sanita, Harī. Noslēdzot šo tēmu, šo sarunu, tāds viens no pēdējiem jautājumiem, kas ir tās top 3 prioritātes jūsu dienas kārtībā nākamajos 2-3 gados? Nu, es varbūt sākšu, jā. Pirms atbildēt šo jautājumu, varbūt var ieskicēt vispār, kāds ir mūsu tas īrisinām portfels, respektīvi, ka mums ir jau 3 pilnībā izīrēti īrisinām Rīgas centrā, un mums ir 5 jauni īrisinām Baltijas valstīs, respektīvi 2 Lietuvā, 1 Igaunijā un 2 Rīgā. Un apskatoties uz mūsu portfeli, tad mūsu tā prioritāte numur 1 noteikti būtu šo te jauno īres portfeli, kas ir Baltijas līmenī, piepildīt ar īrniekiem un izglītot īrniekus noteikti par to, kas ir šis produkts, kā īres nami, stāstīt, iepazīstināt sabiedrību ar tām priekšrocībām, ko viņi iegūst, ja īres nami pārvalda institucionāls investors. Un manuprāt, mūsu sabiedrība vēl, teiksim, nu, tādā zināšanu līmenī viņiem ir kur augt, un tā būs mūsu prioritāte, jā, ka mēs izglītosim arī sabiedrību par īres pakalpojumiem.
Otra prioritāte noteikti būs uzlabot, kā jau es minēju, energo efektivitāti mūsu centra ēkām, veikt šo auditu, skatīties, kā mēs varam uzlabot šo kvalitāti un samazināt, protams, arī komunālos rēķinus mūsu īrniekiem. Tas būs noteikti numur divi. Un numur trīs, mēs paliekam atvērti tirgumu. Tas, ka mēs šobrīd, kā es minēju, neesam gatavi pieņemt lēmumus par jaunām investīcijām, jo šobrīd tas fonds ir tāds satraucošs, tad mēs tomēr turpinām sekot līdzi. Mēs turpinām saņemt šos piedāvājumus, lai tajā brīdī, kad tirgus apstākļi mainīsies, mēs būtu informēti par to, kas notiek tirgu. Un es vēl ticu, ka mēs atgriezīsimies pie īresnām investīcijām, un es tiešām ticu šim segmentam. Un es domāju, ka mēs turpmākos gadus redzēsim šī segmenta attīstību. Jā, mūsu pusē, mums jau ir tātad pašlaik esošie aktīvi, kaut kur kopumā es pat piemēru kaut kur ap 140 tūkstošiem kvadrātmetri. Tad gan lielas platības, kur notiek visdažādākie darbi, ieguldījumi, pārbūves, renovācijas, paplašināšanās, energoefektivitātes projekti, kur mēs uzlabojam energoefektivitātes rādītājus, mainam inženiertehniskās iestādes un vispār. Tā kā, tas ir mūsu tāds ikdienas smagais darbs, kur visas tās skaistās, skanošās globālās lietas mēs pārtulkojam jau reālos darāmajos darbos, kur ir meisters ar urbi, kurš to arī izdara praksē. Tā kā mēs ļoti aktīvi ar šīm te visām lietām strādāsim, un viņas iet arī tanī virzienā, kas pašlaik ir vajadzīgs. Tātad tie gan energoefektivitātes uzlabojumi, gan arī kopumā radīt labāku, patīkamāku vidi mūsu nomniekiem, padarīt mūsu produktus konkurētspējīgākus, interesantākus, atraktīvākus, lai mēs vienkārši būtu paši pa sevi pievilcīgāk tirgu. Tātad tas ir tas pirmais praktiskais, smagais darbs, kas ir simtiem projektu un ļoti daudz dažādas detaļas. Otra lieta, es teiktu, ka liels izaicinājums, domāju, visam nekustamajumu segmentam ir šī te pielāgošanās jaunajam Euribor līmenim. Procentu likmes ir kāpusi ļoti strauji. Arī diskonta likmes kāpi, un ja nekas nemainās, tad nekustamā īpašuma cenai būtu jāsamazinās. Un vienīgais veids, kā no tā izvairīties vai kā to mazināt, ir domāt par to, kā audzēt savu īpašumu vērtību. Ja, un to var audzējot ienākumus, piedāvājot varbūt papildus pakalpojumus, atrodot jebkādu citu veidu, kas nākotnē audzēs kopējo ienākumu līmeni, jo tas ir vienīgais veids, kā pie augstākām likmēm šo te vērtību nosargāt vai ne tikai nosargāt, bet arī turpināt palielināt. Un tas ir milzīgs izaicinājums, to nav viegli izdarīt, un to noteikti nevar izdarīt ļoti ātri. Euribors var ātri pakāpties, bet visai nekustamo īpašumu nozarei pielāgoties pie tā visa var prasīt, 3-5 gadus mierīgi. Tā kā tās ir tās galvenās lietas, un, protams, mēs domājam par jauniem produktiem, gan komerces segmentā, gan arī dzīvokļu segmentā, gan arī citos segmentos, tā kā mums ir acis vaļā, un mēs visu laiku skatāmies, ko mēs varētu tādu interesantu piedāvāt saviem investoriem. Ina, bankai. Plāni, stratēģija nākamajiem 2-3 gadiem? Turpināt kreditēšanu, uzturēt labas kvalitātes, labi diversificētu, ilgspējīgu nekustamā īpašuma portfeli. Paldies liels, ka veltījāt laiku, atnācāt un piedalījāties diskusijā, lai jums veicas un lai jums labi portfeļu un arī biznesa rādītāji.